Jau atgriešanās pie nedaudz skartās tēmas, par ko mēs ar vēsturnieku runājam pirms nepilnas pusstundas un kura notikuma risinājās Valkā pirms 100 gadiem. Tad, nodibinot Latviešu pagaidu Nacionālo padomi, tika likti Latvijas valsts pamati gadu vēl pirms tās faktiskās neatkarības pasludināšanas. Šovakar Latvijas televīzijas pirmajā kanālā mūsu ētrā būs pirmo reizi skatāma dokumentālā filma Valka 1917 Latviešu pagaidu Nacionālā padomi, kas stāsta par tām likumsakarībām un nejaušībām, kas ļāva latviešiem piepildīt sapni par savu valsti. Uz sarunu mēs esam aicinājuši filmas režisoru Olafu Okonovu un scenārija autoru Lilitu Eglīti, bet pat tālrunu mēs esam sazinājušies ar vienu no filmas svarīgākajiem dalībniekiem, ar aktieru Gundaru Apvaliņu. Ar vienu no centrālajām figūrām. Labrīt, Gundar! Labrīt! Labrīt, labrīt! Sakiet, kā tad padevās rast vajadzīgās atbildes uz tik daudziem jautājumiem, kas bija no lielā mērā jūsu atveidotajam stāstniekam un tādai saturošai figūrai kopā jāroda par Valku kā notikuma epicentru, kas veido uz Latvijas neatkarību? Nu, galvenās atbildes jau rada Lilita Eglīte, visus šos faktus, kā saka, atrokot, apkopojot, un Olafs Okonovs, izdomājot šo ideju, ka caur mālu mīcīšanas ar šo te rupjo darbu, raupjo, teiksim tā, būtu pareizāk teikt, tas viss top, un man jau atlika tikai to, saka, atskaņot, tāds atskaņotājs vairākās. Nu, kādam jau tas jāizstāst ir? Nu, tā pašā laikā pašam noteikti piesaiste un iesaiste šajā tēmā, nu, bija kaut kāda jāroda, vai bija vienkārši uzķert to tēmu, kas ir lielā mērā, kā mēs šeit spriedām, nu, netik ļoti zināma 17. Gads, iepratim tieši 18. Gada novembrim. Jā, es tiešām par to faktiski neko nezināju, varētu tā teikt. Atvainojos te arī ir sniegs. Es tiešām neko nezināju, un tas vienmēr ir interesanti darīt kaut ko, ko tu nekad neesi darījis, darīt kaut ko tā, kā tu vēl līdz šim neesi darījis. Un, nu, šīs abas lietas man likās pietiekami interesantas, un tas bija tiešām interesants aizstošs vēsturi, viena sasodīta interesanta lieta. Nevar jums nepiekrist, bet tiešām vēsturi ir viena sasodīta interesanta lieta. Tēza, ka vēsturi veido gan apzināti notikumi, gan nejaušības. Jums piedaloties šajā filmā, kāda sajūta bija vairāk apzināti notikumi vai tomēr nejaušība? Nē, nu, es tā apzinātu piedalīties, bet nu, nejaušības jau tur uz katru soļu bija, kā saka, jo mēs iegājām tādā vidē, tā kā ceplī, tā kā keramiķu podnieku darbnīcā, un tas visas lietas jau nav man ikdienas vide, un kā mēs tur to pielāgojām, kā mēs skatījāmies. Nu, tā atsakot, tur bija ļoti interesanti. Trīs, man, teiksim, kopējais darbs jau ilgāks, bet man bija vienas trīs interesantas dienas dzīvē, kurās es tiešām arī kaut ko uzzināju. Paldies, tik tālu aktieris Gundars Āboliņš dokumentālajā filmā par Valkas notikumiem pirms 100 gadiem stāstnieka lomas veicējs, bet šobrīd mēs tiešām studijā turpināsim sarunu gan ar režisoru Olafu Okonovu, gan arī Ligu Teglīti, uz kolēģi un scenāriju autori. Olaf, varbūt tomēr vispirms jums pavaicāšu attiecībā uz to mālu. Kā tā ideja līdz vizualizācijai caur mālu radās? Arčenu. Tas bija tas brīdis, ka tiešām viss ir sajaukts, visas armijas, bēgļi, viss ir vienā tādā dubļu putrā. Un, nu, laikam hauss ir tas brīdis, ka var rasties kaut kas jauns. Un, nu, tas māls, nu, arī ir tāds vienā daļiņa kopums, no kura var uzmīcīt un izveidot to, ko tu gribi, pieliekot savu piepūli, savu vēlēšanos. Un šī valsts tika izmīcīta. Gan simboliski, jā. Gan arī risinot vizualizācijas materiāla trūkumu ar viens, divi zaķi. Jā, protams, nu tā, kad mēs ķērāmies pie šī darba un bija patiešām viena fotogrāfija uz veselu garu stāstu, tad es jau domāju, kā to parādīt, jo bija, nu, dokumenti, ko kurš ir runājis un atmiņas, un no šīm atmiņām tika salipināts kopā šis stāsts, lai mēģinātu rast to izjūtu, kas tolaik bija apkārt. Nu, tās mazās lietiņas, no kā sastāvēja avīzes, izrādes, dažādi nieki sludinājumi, pazudis tītars no ēdienu veikala. Un, nu, tādas būtiskas lietas, ja, un pavisam pa vidu izdara
to svarīgāko. Lielīti, jūs pati sakat, ka jūs interesē un jūs saista vēstures mīklus, bet nu šī ir tāda sava veida, jāteic, svētā vēstura valsts tapšana, valsts kodols. Cik jutīga ir tā tēma un cik viegli, vai tomēr sarežģīti ir veidot filmu par šādu tematu? Nu, es domāju, ka ir diezgan sarežģīti, ja, jo, kā jau Olafs te minēja par tiem dokumentiem un materiāliem, tad arī, protams, bija jāskatās, kurā laikā, teiksim, cilvēki ir tās atmiņas rakstījuši. Jo ir zināmas korekcijas, un tad, lai tas tā nenotiktu, es, nu, vismaz pēc savas saprašanas mēģināju izvēlēties tās lietas un tos tekstus, kur man šita, ka viņi patiešām ir godīgi, ja, nu, vai iespējami godīgi. Nē, tā nav nekāda cenzēšana, es vienkārši apskatos, kurā gadā ir tās atmiņas uzrakstītas. Apiecīgs skats uz pagātni. Un tad ir maz lietiņa, nu, piekoriģēts, ja man nav īstas pārliecības par to, vai tiešām, teiksim, kāda konkrēta cilvēka loma tanī mirklī bija tik nozīmīga, tad es neņēmu šo tekstu. Bet tur jau pats galvenais tiešām bija šīs avīžu ziņas, jā, sludinājumi, viss, nu, no tā jau Gundars izstāstīja to stāstu par to, kas notika Valkā. Un vēsturnieki, tātad vēl četri stāstnieki, viņi izstāstīja to, kāds bija tas fons, cik ārprātīgi sarežģīts, cik smags, cik traģisks, ja, tas viss bija. Un, protams, uzdevums ir ļoti grūts četrās minūtes, nu, faktiski četrus gadus, ja, ietilpināt 35 minūtēs. Tieši tādēļ arī ir četri vēsturnieki, ja, jo viņi nav viena paudze pirmkārt, viņiem ir citāds emocionālais skats uz šiem notikumiem, arī dažāds temperaments un pat runas ritms. Ja, nu, protams, montāžā tas bija diezgan sarežģīti, bet es domāju, ka to kopā nu, mēs tādā veidā dabūjam. Cik apjomīgs un ietilpīgs bija darbs tieši pie scenārija veidošanas? Nu, arhīvi, bibliotēkas, cik laika? Ne, nu, viss, ko var atrast par šo tēmu. Man, protams, bija lieliska sadarbība ar Valkas novada pētniecības muzeju ar Aju Priedīti, jo viņi, starp citu, izveidoja ļoti interesantu izstādi, kur atklās rīt. Tā kā, ja esat Valkā, noteikti aiziet, apskatieties. Starp citu, runājam arī tiešām par daudzām izstādēm un notikumiem Valkā rīt, kas arī būs ielēs MLV portālā, skatāms daudzās dzirdēties, taču Olafam vēl noslēgumā vēlos paveicot pirmdien, es sapratu, bija jau arī tāda pirmizrāde Valkā tikšanās radošo grupu. Nu, kāda tā aura vai saskarsme ar reakcijas, jā, ar auditoriju pirmās, varbūt novērtējot šo filmu, nu, kā pienesumu Latvijas neatkarības ceļa izgaismošanā, kāda tur veidojās tā sapratne? Tur bija arī diezgan daudz jauni cilvēki, un kas bija patīkami, tad bija tā, oh, jā, es nebiju aizdomājies, es skatīšos vēlreiz. Daudz sarežģītu notikumu, bet kopumā tā, nu, tā izjūta par to. Tas dīvainais salikums starp siltumu un šausmām. Tas kaut kāds acu mirklis, pirms tu spēji padomāt, ka tas jau ir noticis, ka tu spēji to. Nu, tas bija tas, ko gan es mēģināju būvēt, gan ir jāskatās.